No 1. februāra Daugavpils vispār izglītojušās skolas sāka pirmo klašu reģistrāciju jaunajam mācību gadam. Un saskaņā ar provizoriskiem datiem 1. septembrī pirmo reizi pirmajā klasē atnāks nedaudz vairāk nekā 800 pirmskolas vecuma bērnu. Kā paziņo izglītības pārvaldes vadītāja Marina Jusupova, pirmajās divās reģistrācijas dienās tika pieņemti 665 pieteikumi. Tas ir 3 reizes vairāk nekā pagājušā gadā. Jāatzīmē, ka 500 cilvēki personīgi atnāca uz skolu, lai reģistrētu savu bērnu pirmajā klasē, bet 165 izmanto elektronisko reģistrāciju. Pagājušā gadā šis skaitlis bija tikai nedaudz vairāk par 30. Uz šo dienu pilnībā nokomplektētas pirmās klases 3., 9., 13. Vidusskolās, kā arī Krievu vidusskolā, Licejā un Saskaņas skolā. Ļoti maz brīvu vietu ir palicis 10. 12. Vidusskolā un vienības pamatskolā, bet ne visi saņemtie pieteikumi nodrošinātu bērnu iekļūšanu kādā konkrētā skolā. Tas ir saistīts ar to, ka daļai uzņemto pirmklasnieku ir vairākas priekšrocības. Piemēram, visticamāk pieņems kāda konkrētā skolā tos bērnus, kuru brālis vai māsa jau mācās šajā skolā, vai viņu vecāki tur strādā. Bet mums atliek atgādināt, ka bērnu reģistrācija pirmajā klasē turpināsies līdz 29. februāra 2016.